Bet vērtspapīra pasaules cilvēki bieži iegulda arī citur. Par vienu no labākajiem ieguldījumu veidiem bieži vien tiek atzīts nekustamais īpašums. Tāpat savu vērtību strauji audzē mākslas pasauli. Par šiem jautājumiem šodienas pelnīt prasmē aprunāsimies ar mūsu studijas viesiem. Viens no mūsu studijas viesiem ir Harijs Švarts, kas ir valdes priekšsēdētājs un partners alternatīvu ieguldījumu fonda pārvaldniekā SG Capital Partners, kas ir dibināts 2015. Gadā. Fonds darbojas ar komerciālā nekustamā īpašuma ieguldījumiem, un tam ir pieredze arī ieguldījumu dzīvokļu tirgu. Šogad tika uzsākts jauns ieguldījumu veids, ieguldījumu meža un arī lauksaimniecības zemēs. Jā. Sveiks, Harij! Sveiki, sveiki! Un otra mūsu studijas viesa ir Inese Baranovska, mākslas un dizaina izstāžu kuratora Latvijā un ārzemēs. Inese ir publicējusi grāmatas un rakstus par mākslu, lasījusi lekcijas un piedalījusies konferencēs Eiropā, Krievijā un Amerikā. Un no 2011. Gada ir Latvijas Nacionālā mākslas muzeja, dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja departamenta vadītāja, kā arī kopā ar Artūru Anautu, Latvijas ekspozīcijas Matter to Matter, kas ieguva galveno balvu Londonas dizaina bienālē 2018. Kuratoru un projektu vadītāju. Sveiki, Inese! Sveiki! Jā, tātad tituli diezgan nopietni šodien abiem diviem. Un parunāsim tad gan par mākslu, gan par nekustamo īpašumu. Un ņemot vērā to, ka nekustamais īpašums ir tiešām varbūt arī tas populārākais veids, kā cilvēki diezgan daudz iegulda, gribētos uzreiz vērsties arī pie tevis, nu varbūt tad iedodam tādu nelielu praktikumu. Nu tad ar ko mums sākt, ja mums ir interesi par nekustamo īpašumu? Jā, ar ko mums sākt? Nu, droši vien ir jāpaskatās, kādi mums ir veidi nekustamam īpašumam. Nezinu, mums ir dzīvokļi, mums ir zeme, mums ir lauksaimniecības zeme, mums ir meži, un tad mums ir ēkas un dzīvokļi un komerc objekti. Nu, daudz patiesībā. Mums šķiet viens vārds nekustamais īpašums, bet tā nauda var aiziet uz daudz dažādām vietām, un tā nauda strādā pilnīgi atšķirīgi tenīs vietās. Viens veids, kā viņi uz lauksaimniecības zemē, piemēram, pelnīs un strādās, otrs ir, nezinu, spekulēt ar kaut kādiem vēl neuzbūvētiem dzīvokļiem un tā tālāk, tā tālāk. Man liekas, viena tāda būtiska atšķirīga lieta nekustamam īpašumam no visiem citiem ieguldījumu veidiem ir tas, ka tas ir tā saucamais reālais aktīvs. Tā ir tāda, nu, viņš saglabā savu vērtību, parasti saglabā savu vērtību ilgā laika posmā. Nevelti šodienas mūsu temats gan par nekustamo īpašumu, gan par mākslas pasauli, es tā sapratu, mēs sakam, ka tie ir alternatīvi ieguldījumi veidi. Kas ir alternatīvas? Tie ir vissenākie, vispārbaudītākie ieguldījumi veidi cilvēces vēsturē. Jā, jo sākumā mums bija rotas un pēc tam bija arī kaut kādi mākslas darbi, un pēc tam tikko, kā attīstījās lauksaimniecība, bija nekustamais īpašums. Akcijas, obligācijas, tas ir viss pēdējo pārsimts gadu izgudrojums. Tā kā mēs reāli runājam par pašām nopietnākajām un senākajām šīm te ieguldījumu aktīvu klasēm. Te nekas alternatīvas nav. Ļoti stabilas vērtības. Tās ir gadsimtiem, tūkstošgadiem pārbaudītas vērtības, jā. Jā, es domāju, ka mūsu viedokli šeit noteikti sakrīt, bet, nu labi, man liekas, arī tu nosauc arī tos vairākus, tos veidus arī šim te nekustamajam īpašumam. Tad mēs redzam, ka faktiski nav viens tāds veids, bet ir vairāk. Ļoti daudz viņu ir, jā. Un kā varbūt saprast, tad, nu, teiksim, ar kuru veidu man sākt, un varbūt kas varētu būt tie tavi nosacīti padomi, vai varbūt kaut kādi ieteikumi, kā rīkoties, ja viens ir, ja mēs varbūt gribam ieguldīt ilgtermiņā, otrs ir, varbūt, ja mums ir vairāk naudas, un mēs gribam nopelnīt, nu, padalies ar to savu pieredzi. Nu, parasti tas visdrošākais būs tāds, kas tev jau šodien var pelnīt naudu atpakaļ. Tas skaitās visdrošākais. Tātad, nezinu, lauksaimniecības zeme. Kuru, kas ir labas kvalitātes, kuru es varu iznomāt kaimiņu zemniekam. Es varu sarēķināt, cik es saņemšu katru gadu nomas maksā. Es zinu, kad šis zemnieks pieskatīs šo te zemi, viņš samaksās man visus nodokļus. Un es beigās varu izrēķināt tātad, ja zeme maksā, nezinu, 10 tūkstoši, es saņemu, nezinu, 500 eiro kā nomas maksu gadā, piemēram, ja es varu izrēķināt, cik es nopelnīšu reāli uz šo te zemi. Un tā ir, man liekas, tāda viena no fundamentālākajām, stabilākajām vērtībām. Līdzīgi arī kaut kas ir mežiem, bet tur jau ir sarežģītāk, tur jau vajag apsaimniekot, tur jau vajag kaut ko saprast no tiem kokiem un no tiem zvēriem un no tiem mežiem un mižgra
karaužiem un visiem, visiem pārējiem, kas tur dzīvo. Ja, tas jau ir sarežģītāks aktīvs. Tur tu nevar tā Rīgā savā dzīvoklī pie vīnglāzes sēdēt un pārvaldīt nekustamo īpašumu Latgales kaut kur plašumos. Vai ne? Un nu, līdzīgi arī te paši, teiksim, dzīvokļi. Ja, tas ir īres dzīvoklis labā vietā, Rīgā, jaunā, energoefektīvā ēkā, ja, kur nezinu, tev ir labs īrnieks, kurš pa visu gandrīz vai parūpējās, viņam uzticies, viņš nekādas vajagās ziepes tev netais, kaimiņus nepludina, sienas nepārkrāso, tualetes pods nepārliek reiz divās nedēļās, ja, tad arī nu, daudz maz mierīgi, bet tur jau tas miera sajūta ir krietni mazāk. Un ir, protams, tāds jau krietni trakākas īpašu, neksmē īpašuma veidi, ja kur tu kaut ko būvē no jauna, cel no jauna, kur ir simts visādi riski, tu pašvaldību atļaujies nodokļi, sanāks, nesanāks, paspēsim, nepaspēsim un tā tālāk, tā tālāk. Tā kā, jo viņš jau šodien vairāk to dod kaut kādus ienākumus, ja, jo viņš skaitās stabilāks un jo tur tu kaut ko tikai uztaisīs, nezinu, lai nākotnē varbūt, ja sanāks, viņš kaut ko to nopelnīs, jo tas ir riskantāks un tur ir lielāka iespēja kaut kam izgāsties. Tu sāki ar lauksaimniecības zemi, vai mēs varam pieņemt, ka tad lauksaimniecības zemi varētu būt tas, nu, negribu teikt, labākais ieguldījuma veids, bet varbūt tas visdrošākais ieguldījuma veids. Es domāju, ka tas ir noteikti viens no visdrošākajiem, un arī, es saku, nevelti mēs te jokojām par senākajiem investīciju veidiem, jo droši vien, ka tas arī viens no pamatiem, ja tikko kā cilvēki sāk nodarboties ar lauksaimniecību, tad šī te zeme, lauksaimniecības zeme, tas bija tas pamats, un dēļ kā sākās un beidzās kari, un dēļ kā mēs redzam arī mūsdienās cilvēki patiesībā karo un cīnās. Ja? Tas ir tas pamats visam. Ja? Man tā šķiet. Un varbūt, ja tu paskaties uz tām cenām, tāds ķecerīgs jautājums, kā tev liekas, kādas ir tās lauksaimniecības zemes cenas Latvijā salīdzinot varbūt ar Eiropu? Vai viņas ir pievilcīgas, varbūt, teiksim tā, vai viņas nav pievilcīgas? Ar Eiropu viņas ir joprojām zemes. Viņas joprojām ļoti zemes. Ar Baltiju, piemēram. Ar Baltiju mēs esam arī vieni no lētākajiem. Bet tur ir jau sākās visādas atšķirības, jo laika joslā, klimatiskajā joslā Lietuvā, piemēram, ir labāka zemes kvalitāte, klimats ir siltāks, tur uzreiz šīs te ražas ir lielā. Nu, tur ir savs pamats, kāpēc tā zeme arī maksā. Viņai arī vajadzētu maksāt dārgāk. Bet kopumā mēs Latvijā, es teiktu, esam, nu, pa vidu igauņi noteikti ir dārgāki par mums, ja, un mēs esam kaut kur pa vidu vai pat lētāki. Nu, un Eiropas mērogā, protams, ka mēs esam, teiksim, pat, ja mēs skatāmies uz to pašu lauksaimniecību zemi, viņa ir ļoti, ļoti, nu, entās reizes lētāka nekā daudzās citās Eiropas valstīs, bet arī, nu, tas nav tik vienkārši, ja, tur ir jāskatās arī klimatiski apstākļi, ražas, tur ir lauksaimnieki, kuri ir daudz produktīvāki, kuri var maksāt, nezinu, 5 reizes vairāk par šo te zemi, tāpēc vienkārši viņš strādā ar augstākām tehnoloģijām, viņiem būs lielāks. Nu, tur ir savi iemesli, kāpēc viņš arī ir dārgāks. Ja? Bet kopumā, nu, tā ir tāda fundamentāla investīcija, es teiktu. Jā, pamats. Man būtu jautājums tāds, kā ir ar nekustamo īpašumu tieši dzīvokļiem, cenas salīdzinot Latviju, Igauniju, Lietuvu un Eiropu? Igaunijā ir pa kādiem 30-50% vairāk dzīvokļu cenas dārgākas. Lietuvā līdzīgi varbūt kaut kur ir dārgāk, kaut kur ir lētāk. Jā. Tā kā, nu, mēs esam tādā pakaļgalā bišķiņ turējušies arī ar šīm te dzīvokļu cenām, un tas, kas ir noticis pēdējā laikā, ir tas, ka ir ļoti, ļoti kāpuši šīs te materiālu un izejvielu cenas, un tagad vienkārši veidojas situācija, kad lai uzbūvētu jau jaunu dzīvokli, nu, teiksim, pats būvnieks, ja agrāk viņam varbūt tas izmaksāja, nezinu, 1000 vai 1200 eiro, tagad viņam tā cena varbūt sāk tuvoties jau 2000. Tas ir tikai viņa darba izmaksas, materiālu izmaksas dēļ tā, kad betons kāp, metāls kāp, visi šie izejvielas kāp cena. Un tāpēc, protams, ir, nu,
tā nu tas notiek, ja, kad šis izēvielu cenu kāpums, viņš arī spiež uz to, kad šīs te dzīvokļu cenas kāpums. Bet, ja mēs sākām runāt arī par dzīvokļiem tieši, un Ines arī bija labs jautājums arī par to salīdzinājumu, tad labi, tā lauksaimniecības zeme tad varētu būt tāds ļoti labs investīcija veids, bet tas varbūt tiešām vairāk tāds, ja tajā brīdī, kad tev ir šī naudiņa, teiksim, tad tu vari arī viņu ieguldīt un aprēķināt to savu potenciālo atdevu. Protams, ņemot vērā tos faktors, kur tad šī te zeme atrodas un visu pārējo, ko mēs arī tā nedaudz jau minējām, bet par tiem dzīvokļiem runājot, nu gan arī katram latvietim tomēr ir tā sajūta, ka viņam vajag iegādāties šo dzīvokli, tas otro vai trešo. Nu, varbūt otro vai trešo, vai drīzāk, jā. Es varbūt to jautājumu formulēt tā, drīzāk nevis ieguldīt varbūt lauksaimniecības zemē, vai ieguldīt mākslā, bet katrs latvietis mums parasti, nu varbūt ne katrs, bet lielākā daļa, un arī mūsu aptaujā to parādīja, ko mēs veicām augustā un aptaujām 1003 respondents, kad 85% uzskata, ka nekustamais īpašums ir tas populārākais ieguldījuma veids, un arī, nu, visticamāk, tad arī tas, ko, uz ko viņi vairāk vai mazāk referē, un tad ir jautājums tāds, varbūt, kāpēc tas tā ir, un otra lieta, varbūt, vai ir, teiksim, tas, nu, laiks, un kāda ir tā situācija tajā dzīvokļa tirgu, teiksim, nu, tu varbūt rekomendētu vai teikt, ka tā ir tiešām laba investīcija šobrīd, lai to darītu. Un paskatoties varbūt tiešām uz mums katru tīri arī no tādas individuālās pozīcijas, un varbūt tiešām uz Hariju, kā Hariju, nevis varbūt kā uzņēmumu pārstāvjām. Jā, šeit man jāsāk ir ar lielo bildi. Jā. Jā. Un lielā bildi mums pasaka to, ka nu, nekustamais īpašums, ja mēs saliekam, nezinu, visus iespējamos ieguldījumu veidus, kur mēs varam naudu ielikt. Mēs varam ieguldīt, nezinu, pensiju trešais līmenis, uzskaišu apdrošināšanu, mums ir akcijas, obligācijas. Nekustamam īpašumam parasti nevajadzētu pārsniegt šos te 10 vai 20%. Jā. 10-20%. Nu, katrā ziņā tiem nav jābūt ne 100, ne 50, vienkārši runājot. Tāpēc, ja kāds iedomājās, kad viņš visu savu naudu, kas viņam ir, ko var atlikt, ko var, nezinu, nolikt kaut kad uz pensijas gadiem vai vēlāk, grib guldīt tikai nekustamā īpašumā, es viņu noteikti no tā censtos atrunāt, un arī puse no visas naudas būtu ļoti daudz. Un šeit atgriež pie tā, ka daudziem cilvēkiem jau viņa esošais dzīvoklis vai māja jau ir pa lielam viens milzīgs nekustamā īpašuma ieguldījums. Viņš vienkārši viņā dzīvo, viņš varbūt to tā nesaprot, bet tas jau ir milzīgs nekustamā īpašuma. Tāpēc es noteikti ieteiktu 10 reizes pārdomāt, lai piektu vēl otru dzīvokli, otru māju, trešo dzīvokli, trešo māju. Tad labāk pirkt zemi? Es bankā strādājis, ja. Es zinu oficiālo banku atbildi, bet šeit manas domas saskan ar to, ka es teiktu, ka jāizmanto tā saucamais trešais pensiju līmenis, jo tur ir nodokļu atlaides, ir ja pēc tam vēl līdzekļi kādi ir brīvi vai ieguldīt akcijās, obligācijās, un tikai pēc tam jau, kad šis te pamats ir izveidots, es tā nopietni skatītos uz nekustamo īpašumu. Bet es saprotu, ka nekustamam īpašumam, līdzīgi kā mēs līdzās ķersimies klāt mākslas pasaulē, viņam ir ļoti cieša emocionāla saikne, ir tik forši, ka tas, ko tu esi iegādājies, ka tu viņu redzi, ka tu pie viņa var aiziet, tu viņu var noglaudīt, pieskarties, ja? Kas tev ir kaut kādas akcijas, obligācijas? Kāds ieraksts internet bankā, ja agrāk es maz devu tādu smuku papīru, vērtspapīru, ar zīmogiem, parakstiem, tagad kaut kāds ieraksts internet, tu pat nesaproti īsti, tas ir man, nav pazaudējuši telefonu, man vēl būs viņš tur iekšā vai nebūs, man ne? Šī te emocionālā saikne, protams, ar nekustamo īpašumu ir ciešāka, un līdz ar to viņiem arī, nu, cilvēkam viņš tā kā vairāk patīk. Bet es tomēr teiktu, iziet cauri visam tam universam saucamajam. Nu, man ir diezgan daudz apkārt jauniešu tādi, kas jau grib savu dzīvi veidot stabili pēc 30. Un viņu atziņa, protams, visi grib dzīvot atsevišķi, neviens negrib dzīvot kopā ar vecākiem, tā. Pirmā vēlēšanās ir iegādāties savu dzīvokli. Kaut vai vecajās mājās izremontēt, padomu laiku mājās izremontēt, ir tavs dzīvoklis, tas ir tavs, un tas ir tā investīcija daudz vērtīgāka nekā īrēt dzīvokli. Labs temats, Harij, ko tu domā par padomu laiku mājām versus jaunajiem projektiem, ja teiksim? Es ļoti, ļoti ieteiktu visus 2x5 padomāt, jo nu, šis te jautājums par ēkas energoefektivitāti, cik mēs samaksāsim rēķinos par apkuri,
ja, un cik viegli mums ir uzturēt siltumu, viņš agrāk jau bija svarīgs. Un mm-hmm. tagad, un vēl redzot, kāda mums tad būs nākamā ziema, nu, tas ir mega svarīgs. Un tie rēķini jaunās energoefektīvās ēkās ir reizēm mazāki. Ja, tur pat divas, trīs reizes, pat vairāk mazāki, nekā tev ir šīs vecajās mājās. Tāpēc nekā tev būs šķiet, ka maksā tik pat vai pat mazāk, bet tu neparēķini klāt, ka tev tie uzturēšanas izdevumi ikmēneši būs daudz lielāki. Un ja vēl tā ir vecā māja vai vecais dzīvoklis, tev viņš varbūt ir jāremontē, varbūt tur ir trubas beigtas, radiatori jāmaina, jums drīzāk secēts vispārējais. Un tā ir tā, ko cilvēki parasti neierēķina. Lielas, dzīvo centrā, bet lielas klapatas. Jā, tā ir tā lieta. To nekustamo īpašumu sevišķi ar dzīvokļiem, tas ir tas problemātiskais moments, ka tu nevari, pat ja tu esi viņu nopiecis un izīrē kādam un saņem, nezinu, katru mēnesi tu 300 vai 500 eiro, tu nevari rēķināt, ka tā ir tava peļņa. Tev jāsamaksā apdrošināšana, tev jānomaksā iespējams bankas kredīts, tev pēc tam šis dzīvoklis būs jāremontē, tev jāpiedalās dažādos mājas koplietošanas tur izdevumos un tēriņos, un tā tava peļņa būs tikai tad, kad tu visu šo garo izdevumu ķēdīti atskaitīsi nost. Un protams, kad jaunā mājā, jaunā dzīvoklī šie te izdevumi būs ļoti minimāli, jo viņi visi jauns, tur viss ir izdarīts, tur viss 50 gadus vēl jums turēsies vecā mājā. Tas var būt daudz smagāk. Un, protams, ir atkarīgs, kāds tev būs tas īrnieks iekšā. Jā, viņš tev tāds brīnums sastrādāt, ka tev neviena apdrošinātāja tur neglāps no taviem izdevumiem, lai es to sektu. Harī, bet kā tu pakomentēt to Rīgā? Jā. Īpaši tagad, pēdējā pusgadā, e-kurs skaties Brīvības iela, Rīgas centrs, izīrē, pārdod, Marijas iela, izīrē, pārdod, jā, mums ir tukši, netīri veikalu skatlogi. Aizmirstam, kad Rīga bija gandrīz mazā Parīze, skaisti veikali, un šis tukšums paliek aizvien baisāks. Šeit es piekritīšu. Tā gan ir tāda nedaudz jau globālāka tendence, bet te ir vairākas lietas. Te ir tas, ka Rīga pati pa sevis centri zaudē iedzīvotāju skaits, un tā ir fundamentāla problēma, un ko jau gan pašreizējā Rīgas vadība cenšas risināt, kā cilvēkus dabūt atpakaļ uz Rīgu, nevis uz pierīgu ar, nu, kā tu te sapnis, māja Mārupē, Volvo, džips un suns, ja? Tagad divas mašīnas, skaidrs, suns un divi bērni. Un divi suņi. Skaidrs, kāds ir to sapnis. Vai arī jā, divi bērni. Jā, un kā dabūt cilvēkus atpakaļ uz centru? Ja, jo arī vakarā mēs redzam, ka tas centrs ir patukšs, un viņš ir patukšs, tad arī tiem veikalniekiem tur nav biznesa. Un otrs, kas mums vēl bija, kad apturēja stāvvietas Rīgas centrā, nevar vairs nolikt mašīnas, nevar piebraukt pie veikaliem, tev vairs nav tas neērti, ne forši, ne patīkami. Un Covid. Covid bija jau, nu tā jau tam. Tiem pirmajiem stāva veikaliem gāja grūti, un tas Covid, nu, viņš jau tagad esi tev pakritis, un kāds tev pienāk, un vēl tev iedod par ribām, un tad tu esi tiešām uz mutes, vai ne? Nu, diemžēl tā situācija ir. Tagad gan atkal tas visāk uzlaboties, bet nu, tā, kā to centru atdzīvināt, kā to vidi padarīt patīkamāku, kā panākt to, lai arī ģimenes ar bērniem un jauni cilvēki gribētu būt tenī centrā, tā ir tāda liela tēma, un tur es varu piekrist, jā, nu. Tie tukšies skatlogi mani arī nepriecē. Jā, man liekas ļoti labi arī noraksturēt to situāciju. Vēl viens jautājums, tad jā, mums nav savas nekustamās īpašumas, bet mēs tomēr vēlamies diversificēt šos ieguldījumus nekustamajā īpašumā. Ir arī šie saucamie ieguldījumu fondi, kur mēs varam iegādāties kaut ko no nekustamā īpašuma. Varbūt var pastāstīt par tām priekšrocībām un tiem mīnusiem, kas ir viņus iegādājoties, un vai tas ir labs veids, kā gadījumā, ja tu negribi visu soli salikt vienā groziņā, diversificēt savu ieguldījumu portfeli. Jā, nu, tas jau ir tāds krietni sarežģītāks ieguldījumu veids, kaut kas jau tuvāk pie akcijām, kur visticamāk, tev, ja tev ir nu, banka vai kāds privāta baņķieris, kas tev palīdz tos tavus līdzekļus tā kā pārvaldīt, tad tu vari pie viņa iet un prasīt, un tad viņš noteikti jums var palīdzēt šādus te ieguldījumu fondus atlasīt. Labā lieta, tā priešrocība ir tāda, kad jūs nopērkat šo te vērtspapīru, jums nav jānodarbojas pašam ar izīrēšanu, sienu krāsošanu, tualetes remontu, vispārējo. Ja tas ir profesionāli pārvaldīts fonds,
piemēram, tā kā mūsu fondi, mēs gan strādājam ar pensiju fondiem, mēs nestrādājam ar privātu personām, bet nu, visu melno darbu izdarām mēs, par to mēs saņemam atlīdzību, un attiecīgi tam ieguldītājam, kas iegulda, viņam ar to nav jānodarbojas. Tā ir tāda milzīga priekšrocība. Mēs arī skatāmies, ko pirkt, ko pārdot, kā apsaimniekot, izīrēt, krāsot sienas, nekrāsot, piebūvēt vēl, nezinu, pāris stāvus klāt vai pāris mājas blakus vai to visu nedarīt. Tādā ziņā, kā ieguldījuma veids, viņš ir krietni tāds vienkāršāks. Un turklāt ir arī fondi, kas tev nodrošina jau diversifikāciju ne tikai, nu tā tad, pa valstīm. Ja, ka tu vari ieguldīt nevis tikai Latvijā, bet visā Baltijā, varbūt tu vari ieguldīt visā Eiropā vai pat visā Amerikā vai pat jau globālajos tirgos. Un šī te diversifikācija, ja ir viena lieta, kā mazināt risku un pelnīt tikpat, tā ir diversifikācija. Ja, tas nozīmē, ka mēs savus ieguldījumus liekam nevis visu vienā dzīvoklī uz Marijas un nezinu, Tērbats Marijas un Blaumenielas tur vēl kaut kur, bet mēs viņus dažādojam pa dažādiem ieguldījumu veidiem. Mums ir trešais līmenis, mums ir akcijas, mums ir obligācijas. Jā, mums varbūt ir dzīvoklis, ja es varu atļauties, varbūt man ir otrais dzīvoklis vai lauksaimniecības zeme. Un nekas nav bez riska, viņiem visiem var krist cenas zemē, bet tas pats notiek arī ar akcijām, obligācijām un citiem ieguldījumu veidiem, bet tā, ka tu to visu saliec kopā, tad tas viss parasti strādā. Nu, vismaz vēsturiski pēdējos 50, 100, 200 gadus, jā, tas ir samērā labi strādājis. Tā kā tas āķis ir diversifikācija višiņa. Tad tie ir tev 10-15%, vai tomēr, pabeidzot to tēmu, tu ieteiktu tam īrniekam iegādāties savu dzīvokli, vai tomēr tu teiktu, ka labāk diversificējam un ieguldam kaut kādu daļu tajā nekustamajā īpašumā? Tas ir ļoti atkarīgs. Mūsdienās mēs jaunieši ļoti mobīli. Viņi grib dzīvot ne tikai Latvijā, viņš jau būtu padzīvot arī, nezinu, Varšavā un Berlīnē un Ņujorkā un vēl kaut kur citur. Un tā tendence pēdējā laikā ir, ka tieši īre ir populārāka, jo tā ir tā brīvība. Viņš tev nepiesien pie tā dzīvokļa, ja tev mainās darba vieta, nezinu, tu no Pārdaugavas pārslies uz centru un atpakaļ, vai tev mainās valsts vēl kaut kas, tu neesi piesiets tam nekustamam īpašumam. No otras puses, ja tu tā fundamentāli, nezinu, gribi nobāzēties Latvijā, vai tev vienkārši šķiet, kad es gribētu, lai man būtu dzīvoklis Rīgā, Es tad, ja tu zini, ka tu šeit gribi būt, es domāju, ka nekustamā īpašuma pirkums, dzīvokļu pirkums ir laba lieta. Man liekas, vēl viena interesanta lieta, kas notiekās. Tikko kā tev parādās kredīta maksājums, nu, jo tu esi paņēmis kredītu, lai šo dzīvokli nopirkt, tu sāc domāt, kā nedaudz prātīgāk tērēt savu naudu, ne? Un tu saproti, ka varbūt es varu neiet uz kafēnīcu trīsreiz nedēļā, bet vienreiz nedēļā. Ka varbūt es ar draugiem nevis restorānā pasēdēšu, bet uzaicināšu viņus ciemos pie savas mājām. Savām mājām. Un tad tu saproti, kad realitātē ar to kredītu, tu iespējams nemaz tik daudz no tās dzīves kvalitātes nepaņem nost. Nu, vismaz man tā bija personiski. Man ir bijuši daudz kredīti, ko es katru reizi kā dzīvoklis pirts, man bija bijis kredīts. Un es saprotu, ka tas kredīts tev disciplinē. Un beigās tu caur to taupīgumu pēc 5-10-15 gadiem skaties, ka tu jau esi pusi no tā dzīvokļu samaksājis vai pat visu, a tā tu viņi vienkārši būtu kaut kur tur noblenderējis pa krogiem. Nu, tā kā es domāju, ka šis te subjektīvais tīri, kā mēs tērējam savu naudu, moments arī ir svarīgs. Nu, es zinu ļoti daudz piemērus gan Latvijā, gan starp citu latviešiem, kas dzīvo ārzemēs, Berlīnē vai kā, ja kaut kur dodās ceļot uz garāku laiku, tad izīrē savu dzīvokli. Ja? Tā ir arī liela tendence, kad uz to mirkli izīrē kādam citam, ja, bet, nu, jo īrējo dzīvokli, tās izmaksas, gan īre, gan visi pārējie komunālie pakalpojumi, tas ir bieži vien stipri vairāk nekā kredītā jūs maksājiet katru mēnesi. Tā jā, kā man liekas, ļoti laba tēma arī par nekustamajiem īpašumiem. Ejam uz priekšu un, man liekas, Ines, tagad nu, tava kārta izpausties saistībā tagad ar... Tagad es uzdošu viņai jautājumus. Jā, arī tu uzdos jautājumus un saistībā... Būdams liels mākslas eksperts. Ar ieguldījumiem mākslā tieši. Un varbūt, Ines, tad arī vēlreiz tad tas pats jautājums, kas Harijam. Nu tad, ar ko mums sākt? Ar ko sākt? Jā, es gribētu vienu citātu, kas man ļoti patīk, ir tāda grāmata izdota Anglijā, Owning Art, jā, tad
ja jums ir māksla, Barbara Gladstone, kas ir ļoti, ļoti viena no top galerijām Ņujorkā, viņas citāts šai grāmatā. Māksla ir intelektuāls pirkums. Tā nav rokas somiņa, tas nav krēslas vai kaut kas tam līdzīgs. Ja jūs pērkat mākslu, tad ir jādomā, jāuzdod jautājumus un jācenšas saprast. Bet, uzklausot Hariju, manuprāt, jādomā vienmēr ir iegādājoties domāju, nekustamo īpašumu. Un, protams, ja kāds vēlās investēt mākslā, tur laikam jābūt tām trim lietām. Es tagad, mans ļoti labs draugs, cīņu biedrs, Gliebs Paņceļējevs, no viņa aizgūtais teiciens, krieviski, čuks, ņuks un poņa. Ja, tā tad sajūta, oža un sapratne ir ļoti svarīgi. Un, nu, cilvēkam jānonāk līdz tai sajūtai. Nu, vispirms jums ir dzīvoklis, jūs gribat viņu dekorēt. Ja, kaut kā jūs varat uzaicināt mākslinieku interjeristu, kas jums tur visur pat vansistabā gliemežvāciņu saliks un svecīts. Bet tas ir kaut kas, nu, tā kā hotelī glaunā. Jūs aizbraucat, tur jau viss ir gatavs. Bet, kad jūs pats to savu vidi veidojat, nu, tur ir savs kaifs, jo, nu, jūs pats esat, mans nams ir mana pils, nu, un palēnām, un no sākuma domājot vienkārši par sienu dekorāciju vai kā jūs sākat interesēties, atnāk ciemiņi jums mājās, jums veidojās stāsts, kāpēc jums tā glezna pie sienas vai grafikas darbs vai keramika, nu vienalga, vai tur piemēram arī skulptūrālu veidojumu privāti mājās, kādēļ tā ir par ko parunāt. Nu, ja vienam tur ir viens mākslinieks mājās, un tagad, nu, visi, nu, tā kā sievietes kaut kas ir modē, pirks visu vienādi, jā, atkal ir tāds teiciens, ka tas ir jādomā, kas ir tavs, un tur veidojās tieši tāpat kā, es domāju, kā tur par to mežu arī mans mežs, jā, vai manā mežā ir baravikas, jā, vai mana pļava, nu, tur arī veidojās šīs ļoti personiskās attiecības. Mainās gaume. Ar laiku jūs sākat pētīt, interesēties par mākslu, vairāk ejiet uz izstādēm, uz muzejiem, ceļojat, ja jūs agrāk ceļojat, lai redzētu Niagāras ūdenskritumu, tagad jums gribas aiziet uz Metropolitēnu muzeju. Un, nu, tās ir attiecības mūža garumā, un tā palēnām cilvēks var kļūst arī par mākslas kolekcionāru, un tas ir azarts. Tas ir azarts un iespējas uzzināt kaut ko jaunu, atklāt sev kaut kādu jaunu pasauli. Bet tad jau tās dividendes sanāk ir vairāk emocionālas, nevis tādas katru mēnesi kontā tev ieskait naudiņu, ne? Nē, nē, nē. Un tas ir, protams, arī risks, ja? Jo ar mākslas darbiem var nopelnīt, var arī, nu, teiksim, šobrīd ir, jā, ja mēs runājam par latviešu glezniecību padomu laikā, tur labi mākslinieki, kas toreiz kotējās, tur es nesaukšu vārdus, lai nevien neapvainot, ainavu gleznotāji, purvīša skolnieki. Šādu darbu ir daudz, bet mākslas tirgo par viņiem, nu, ir ļoti, tā nauda ir zemāka nekā, jo ir daudz. Jā? Bet Ines, ja mēs runājam, jā, tad sākumā tā interese, jā, tad kas tiek veidot, un pēc tam tad jau mēs domājam, ko iegādāties. Viens ir tas emocionālais fonds, jā. Bet ja mēs parunājam par to komerciālo fondu, tu tikko sāki, man liekas, diezgan labi arī ieskicēt, tad ko iegādāties vai uz kuru pusi skatīties, jo noteikti tas tirgus Latvijā viņš nav tik plašs, bet galīgi varbūt, nav. Jā. Jā, un tad varbūt kur skatīties. Un ko nē, iegādāties? Es domāju, ka tas ir arī kaut kāds altruisms, jo mēs atbalstam un es ieteiktu jauniem cilvēkiem atbalstīt savus, jo vispār, nu, katrai paudzē ir tad savi čomi, draugi, ja, un manuprāt, jauniem cilvēkiem būtu jāatbalsta arī savu laiku jaunos māksliniekus. Tas būtu tāds arī skaists žests un droši, nu, pēc sajūtas, ja, bet es arī no savas pieredzes zinu, ka arī konsultējot kādus cilvēkus, kas ir vēlējušies iegādāties, nu, privāti konsultējot, kad tie ieteikumi ir strādājuši un tie mākslinieki tagad ir daudz veiksmīgāk un tas ir forši. Ja ieguldīt vecmeistaros, nu, tas ir kā kurš vēlās, tas ir katra, ir internets šobrīd, ir mākslas tirgi, izsoles, gada tirgi, nu, iespējas ir visplašākās.
Man liekas tomēr, kad mākslu pirkt, nu, zināmu mākslinieku ļoti var pirkt arī kādā, es nezinu, Sotbijā vai kā, jo var, ne, tas viss ir iespējams, mūsdienās ir, bet tādu jaunu mākslinieku vai kā, tomēr ir tas arī, kad tu aizēji pie mākslinieku uz darbnīcu, parunājies, tur veidojas kaut kādas personiskas attiecības, arī galerijā, tāpat tur ir vesels tāds sajūta, emociju plūsma, kas nav slikta, viss ir risks. Jā. Bet ja mēs skatāmies no tādas pozīcijas, kad parasti, nu, teiksim, cilvēki pērk tos vārdus, un ja mēs nopērkam, piemēram, vārdu vai latviešu vārdu, vai, es nezinu, piemēram, Banksy darbu kaut kur izsolē, un, protams, tas maksā naudu, jā, bet mēs varam, vai mēs varam teikt, ka tas ir tāds, nu, varbūt, teiksim, nevis gluži bezriski instruments, bet tāds labs ieguldījums, kas, teiksim, pēc gadiem 10 dos tam investoram to atdevi līdzīgu, kā tas varētu būt, vai ar nekustamo īpašumu, vai ar ko citu, un kāda varbūt ir tā pieredze? Jā, protams, nu, kas nosaka vērtību mākslas darbiem? Nosaka vērtību tas, kad šis mākslinieks ir kādā nopietnā valsts kolekcijā, nu, nopietnos muzejos, jā, kaut vai Latvijā, Latvijas mākslas muzejā, ja mākslinieka darbi uzreiz, nu, tad tas ir cienījami arī par jauniem māksliniekiem, jo mēs visu laiku sekojam un iegādājamies arī jauno mākslinieku darbs. Kad māksliniekam ir veltīta monogrāfija, grāmata, es domāju, tagad ir Purvīša izstāde Nacionālajā mākslas muzejā. Noteikti, nu, Purvīts vispār nemaz nav to darbu, jā, bet tā interese, fokus, jā, balvas ir dzirdēts starptautiski apbalvojumi. Tas viss ceļ to mākslinieku reitingu. Nu, bet ko jūs pērkat? Tomēr tas ir emocionāls pirkums. Nu, labi, var arī nopirkt mazu gabali. Tieši tāpat var investēt un var nopirkt gabaliņu no mākslas mūsdienās. Un tāds izcils piemērs ir, un tas jau tagad jau tāds senāks, bet Demiena Hērsta slavenais objekts ar tiem daudzajiem dimantiem for the love of God. Jā, kur šī tas īstais galvas kals no 17. Gadsimta noklāts ar 1106,18 dimantu karātiem. Un tā izgatavošanas vērtība, tā objekta, kur mākslinieks pat roku nav pilicis, tā ir tikai viņa ideja. Jā, for the love of God, kāpēc tāds nosaukums? Tāpēc, ka viņš šo ideju izstāstīja savai mātei, un māte telefonā, angļu māmiņa teica, mīļais dēliņ, for the love of God, ko tu esi izdomājis, ja? Bet izmaksas bija 15 miljoni, 50 miljoni vērtība, mākslas vērtība, jūs redzat, kā mākslas vērtība pieaug. Un tam galvaskausam bija vairāk īpašnieki un īpaši līgums, gan White Cube Gallery, gan pats Demiens Hērsts un daži investori, un bija noruna, ka 10 gadus pēc izveidošanas šis galvaskaus ceļo pa dažādiem pasaules muzejiem, piesaista milzīgu apmeklētāju skaitu, jā, bet tas ir pārāk dārgi, lai piederētu vienam cilvēkam. Nu, protams, ir kolekcionāri ar vecmeistariem, ar izciliem darbiem un glabā seifā kaut kur savus villas pagrabos. Bet vai no tā ir liels prieks? Nezinu, relatīvi. Man viens kolekcionārs, nu viņš bija, jau jāsaka, bija Latvijas universitātē profesors. Viņš viņam bija kaut 27 hobiju. Viņš kolekcionēja, man liekas, visu. Viņš tur pasniedz arī tur numes, mātīgi, bonistika un tā. Un te viņš teica, ka pirmos 15 gadus uz viņu visi brauca. Nu, īsāk sakot, apčakrēja visos iespējamos veidos. Un tikai pēc tiem 15 gadiem viņš sāka kaut ko saprast, ja? Ko pirkt, ko nepirkt, vai ne? Un kā vispārībā to rīkoties. Mākslas pasaulē došķi ir līdzīgi, ja? Nu, īsti es nezinu. Nu, protams, ir, nu, man mīļākās filmas par mākslas zādzībām un viltojumiem. Ļoti patīk šādas mākslas filmas. Bet īstenībā, nu, nav tā, ir tomēr savi ētikas kodeksi. Tā gluži nav, un tas ir tīklojums, kur visi viens otru pazīst, un jābūt, nu, arī tas, redz, mums Latvijā nav attīstīts tas mākslas tirgus, līdz ar to ir visādi kāzusi, bet starptautiski, ja tev ir līgums ar kādu konkrētu galeriju, starptautiski nozīmīgi, ja tevi pārstāv, tad tev ir tāda un tāda vērtība, piemēram, Gladstone Gallery, un
Un tad tev jārēķinās ar to, un tu nevari savam draugam, Pēterim vai Jānim pārdot savu mākslu, mīlot draugu pa puscenu. Nē, nē, tur ir arī visi savi kritēriji, un māksliniekam ir līgums ar galeriju, ko viņš drīkst, ko nedrīkst, kas viņu pārstāv. Bet arī galerijā ir savu pienākumu. Viņai jāstrādā ar šo mākslinieku, jāreklamē viņš, jāveido izstādes katalogu. Nu, tur ir vesels tas tāds attiecība, tā laulība. Un brīžiem arī nu, tie līgumi tiek lausti. Mākslinieki maina galerijas. Un tas viss ir diezgan sarežģīti. Bet nu, tas tomēr es teiktu, tas ir prestiža jautājums, un lai vai kā, jo mums jau tas viss bija deformēts taisa padomu laikos, ja. Labi, bija kaut kādi ārsti, kuri pirka mākslas darbus no māksliniekiem, un nu, cilvēki arī ne kolekcija, bet varbūt tā daļēja kolekcija, kaut ko kolekcionēja arī vecmeistarus, jo, protams, vecmeistaru cenas 90. Gados kaut vai tās bija daudz, daudz zemākas. Ir mums šis te porcelāna bums šobrīd, kur ir pilnīgi pateicoties dažiem kolekcionāriem, kur savā starpā sasenšās porcelāna tirgus uz porcelāna priekšmetiem ir anormāli augsts. Un tā ir tā deformācija, un nekur pasaulē tā nav. Mm-hmm. Jā, bet tās ir viss, nu, visādi paradoksi. Bet to, kad palēnām Latvijā veidojās tādi nopietni mākslas kolekcionāri Baltijā un arī Latvijā, to norāda tagad vēl skatāmās uz EO muzejā, privātā muzejā. Tad privātī muzeji arī veidojās, kas ir tāds jauns Baltijā, mm-hmm. pirms tam nav bijis. Un Rietumu pasaulē arī šie privātie muzeji ir tāds bums, Vutons, Prada Foundation, visi lielie zīmoli, nauda nav kur likt, tā esam muzeju. Ja? Tas ir prestiži. Tur neviens nenopelna, bet tas ir prestiži. Ja? Tā ir tāda cita humānāka seja biznesa haizivīm arī. Un nu, šobrīd tieši uz Eomā ir skatām izstādi izaug, pieaug mūsdienu mākslas kolekcionēšana Baltijā. Un es visiem iesaku aiziet uz šo izstādi, jo tad jūs redzēsiet, ko tad šie kolekcionāri kolekcionē, un laikam visi sāk ar vietējo mākslu, tad jau sāk pirkt kaimiņus vēl plašāk, un tā interese. Un ar ko atšķirās privātās kolekcijas no vienmēr, par mūsdienām runājot, atskatoties arī uz 20. Gadsimta sākumu, vai pat senākiem laikiem uz renesansi, uz Forcu ģimeni vai kā, nu katram ir kaut kas, tas ir privāts, ja? Un tās intereses, un ja, piemēram, mākslas muzejas vai citi tādas oficiālas institūcijas, nu, mums ir tā kā jāpārklāj laukums, mums jāredz, kas ir tagad, varbūt mums pat nepatīk kāda māksla, bet tas mākslinieks, nu, tajā audeklā, tajā patchworkā ir, viņam ir vajadzīga sava vieta un niša. Bet kolekcionārs privāts ar savu kolekciju dara, ko grib. Man patīk ainavs, es vēlos nopirkt visas Liberta gleznas iespējams, kas ir tirgu vai porcelāns tikai un salikt figūriņas skapītī. Ļoti dažādi. Es atbalstu, es pērku videomākslu, jo man tā patīk. Tur ir iespējas. Un protams, kolekcionārs mainās un ir normāli, kad privātai kolekcijai, ja tas, kas ir nokļūst mākslas muzejā, patīk vai nepatīk, varbūt pēc 20 gadiem. Tas nemaz vairs nav tik vērtīgs, bet tas tur ir iegūlies, tā ir laikmet liecība. Kolekcionārs, ja viņam pēc 20 gadiem galīgi vairs šī māksla nepatīk, viņš var mēģināt to mainīt, pārdot, tas ir tā kā tāda naturālā saimniecība, maiņas līdzeklis. Bet viņi arī noteikti kolekcionārs, tas noteikti arī zināms biznesa projekts, viņi mēģina šos te savus ieguldījumus pārdot ar peļņu, tad kaut kāda peļņa tur noteikti ir. Noteikti, jā, bet to paredzēt, gribēt, nu tad ir jābūt ļoti, ļoti tālredzīgi. Ir pat atsevišķi fondi, kas iegūda mākslas darbos un cenšās atlasīt un uzminēt šīs te tendences, un tad viņus pirkt, un ja viņiem izdodas uzminēt, tad viņi daudz pelna, ja neizdodas, droši vien švakāk. Kaut kur zaudē, kaut kur vinnē. Kaut kur zaudē, kaut kur vinnē. Līdzīgi arī ar vīnu ir. Ja, var vīna fondos ieguldīt un dividendes saņemt kastītē vīnu, ko tev atsūta. No, tā kā. To iegādāties galerijās, izstādēs, individuāli pie māksliniekiem. Kas ir tas labākais veids, kā to izdarīt? Nu, Latvijā, Rīgā tiešām ir ļoti maz galerijas, tāds komerciāls, kvalitatīvs palikušs. Tas var nosaukt galeriju XO Daugā, un man laikam šobrīd pat ir
Vairāk arī īsti nē. Bija vēl Bastejas galerija, bet nu ļoti, jo tas Covid un visi pārējie biznesi. Alma galerija, jā, Alma, XO, Bastejas. Tie tās ir tādas prestižas galerijas, kur tiešām arī ļoti strādā cilvēki, kas mīl mākslu, ļoti nopietnā ar to darbojās, ar lielu pieredzi, arī ar starptautisku pieredzi. Bet, protams, nu, tas galerija biznesa nav mums tik sens, kā tas ir pasaulē, Amerikā. Un es teiktu, ka šobrīd, nu, tas arī ir biznesa, un pēdējie gadi ir visur pasaulē ir mazinājušos. Nu, ir tas švakums, bet lai nu ko, bet pasaulē interese par mākslu un mākslas pirkšanu ir pieaugusi ļoti lielā progresijā. Jau pēdējos gan 20. Gadsimta beigās, gan īpaši 21. Gadsimtā. Visi slaveni Hollywoods filmu aktieri, visiem viņiem ir lielas mājas un arī mākslas kolekcijas. Vai viņi to izvēlās paši, vai viņiem ir mākslas konsultanti, ja, art advisors, kuriem maksā. Un tas ir brīnišķīgs mākslas, nu, laika pavadīšanas veids ar pievienoto vērtību, vai nu tu vienkārši kaut kādā pludmalē sauļojies vai brauc ar jahtu, jeb tu dodies uz ārdu Bāzeli un iepazīsties un varbūt nopērts kādu mākslu, lielākais, starptautiskais, nu, visprestižākais mākslas tirgus vai ārdu Bāzeli Miami, tieši tāpēc, kad tur pāri okeānam ir liela interese par mākslu un arī daudz naudas, vai arī Venecijas bienāli apskatīties. Tas ir dzīves veids, ja, kas bagātina, un tā pieredze un arī prestiži ir par ko parunāties smalkās aprindās. Ja. Un es tā, nu, nu, tas ir jau, kā lai saka, kā jau es citēju Gladstone, intelektuāls pirkums, ja, un jūs esat kaut kādā šajā te nevienkārši tāda primitīvs, kā lai saka, naudas manipulāciju domātājs, kā tur investēt un nopelnīt, jo nauda jau tāda kā tāda, nu, viņa jau mums pat vairs nav fiziska, nemateriāla, nu, man ir tur tik un tik un tik, tā nedod prieku, nu, mana zeme, nu, izīrēta tur lauksaimniekam, nu, atnes man to naudiņu, ja, bet ko tālāk, nu, ko es ar to naudu darīšu, ja, bet vajag tak to prieciņu dzīvē, ja, to prieku. Un šis ir ļoti, ļoti vērtīgs prieks, patīkams. Par tiem jaunajiem māksliniekiem, nu jāseko, bija agrāk brīnišķīgs veids, kur ļoti daudz, es zinu, arī Rīgā rezidējošie diplomāti un daudz cilvēki iegādājās mākslas darbus ap Ziemassvētku laiku jarmarkā, mākslas akadēmijā. Es arī biju igadējs apmeklētājs, jā, bet pēdējos gadus tur viss ir atcēlies. Jā, nu, sarežģīts laiks ir. Mm-hmm. Es ceru, ka kaut kas atjaunosies, kaut kādas jaunas mākslas formas. Jāseko līdz, jā. Un, protams, arī internets, jau, ja, piemēram, tas ir grafikas darbs, tad to var droši arī pētīt. Nu, var sakot, ir, protams... Ir, man liekas, gan Facebookā, gan visu, nezinu, ir starta pārti jaunie mākslinieki. Jā, nu, jā, un es uzskatu, es ļoti, ļoti, salīdzināt. Protams, arī tos vidējos un vecākās paudzes māksliniekiem. Nu, būt par mākslinieku, tas nozīmē, ka tu savu dzīvi, tu velti mākslai, tā nav, tas ir dzīves veids, nevis profesija, tas ir tavs aicinājums, un tas vienmēr ir ēršķēns ceļš, nu, naudas tur nav nekad, un atbalstīt mākslu, tas ir, nu, ļoti, ļoti tāds, kā lai saka, skaista iespēja, ja tu to vari, un tad tev arī tāds personisks gandarījums. Nu, un noslēdzot, ja mēs iesakam mūsu skatītājiem tādas, nu, tādas top 3 būtiskākās lietas no katra segmenta, gan no nekustamā īpašuma, gan no mākslas pasaules, kas būtu jāņem vērā, gan kādi riski varbūt būtu jāizvērtē, gan kas kopumā, jūs teiktu, būtu jāņem vērā, gan pērkot nekustamo īpašumu, gan iegādājoties glāznes, tātad top 3, sākšu ar tevi, Ines, lūdzu. Nē, nu, es vēlreiz teikšu, ka tam ir jābūt emocionālam pirkumam, kas ir kaut kāda, tā vērtība ir no tā, kas ar tev emocionāli saistās. Tātad ļoti racionāli, nu, jo lai tev būtu prieks par to, ka tu esi iegādājies. Tas ir viens, otrs ir, nu, protams, īpaši, ja pērk kaut ko ārzemēs vai ko, lai ir kārtīgi autentifikācijas dokumenti tam mākslas darbam. Ja, ka tas tiešām nav viltojums visiem tiem papīriem,
jāskatās uz arī nu, fizisko stāvokli mākslas darbam, vai tā ir, jo, nu, ir vai tur ir, viss ir kārtībā ar audeklu un krāsu slāni, nu, vai arī jādod restaur, mākslu ir jākopja, tāpat kā jūs tīrat savu dzīvokli, jārūpējās arī par to, kā jūs glabājat mākslu. Tur ir noteikts mitruma procents, visi apstākļi, ja, piemēram, jums būs brīnišķīga litogrāfija krāsaina un jūs viņu izkārsiet tur, kur ir tieši saules stāri, tad pēc gada sarkanā krāsa izbalēs piemēram ne tikai sarkanā, jā. Nu, visa šīs lietas ir par mākslas darbiem arī ir jārūpējās. Un trešā lieta? Tā laikam bija tā. Jā, nu, ja ir tas, kad ir šīs tie brīvie līdzekļi, tā ir jūsu izvēle, ko jūs dariet ar šiem brīvajiem līdzekļiem. Vai jūs ceļojat? Un cilvēkam tomēr mēs dzīvojam vienu dzīvi. Ja? Un nevar neko tur krāt zeķē un aiznest kapā, ja atstāt bērniem. Ir jābauda dzīve katru mirkli. Un ja jums ir šie līdzekļi, tērējiet viņus savam priekam. Vai tas ir nekustamais īpašums, vai tā ir māksla. Padomājiet par to, ka katru dzīves mirkli ir jāizbauda. Vai tas ir labs vīns, vai māksla, vai vēl kaut kas cits. Mm-hmm. Paldies, Ines. Harry. Pirmais ir jāpadomā. Tā saucamā likviditāte, ja es nopiršu nekustamo īpašumu, vai ir kāds, kam es viņu varētu pārdot pēc gada? Jo kur ir problēma? Problēma ir nopirkt kaut ko ļoti savdabīgu, nezinu, miljonu svērtu māju Latgales ārēs, kuru novērtēt varbūt vai tikai divi cilvēki Latvijā. Kas nozīmē, ka viņu pēc tam pārdot pa tādu cenu būs gandrīz neiespējami. Un otras puses, ja tev ir dzīvoklis vai lauksaimniecības zeme, kas ir, teiksim, Rīgā vai pierīgā, un viņš ir jauns un likvīds, un tu redzi, ka šādi dzīvokļi visu laiku tirgojās vai šie te īpašumi visu laiku tirgojās, un tā cena, par ko tu redzi, ka ir vēl 5-10 cilvēki, kas palīdzīgi cenu kaut ko var nopirkt, tas liecina par šo te likviditāti, un nekustamajiem īpašumam tā ir tāda, tas ir tāds būtisks, svarīgs moments, kad ir kāds, kam vajadzības gadījumā tu viņu var pārdot tālāk. Otrs, ko es teiktu, ir nu, pareiķināt vismaz uz pirkstiem, ja mēs šo īpašumu izīrējam vai iznomājam, cik daudz es no viņu var nopelnīt. Un šeit jāskatās arī nevis tikai uz šo te īres maksu, bet pēc nodokļiem un uzturēšanas izdevumiem un visām pārējām lietām. Ja, jo tas ir tas, kas man beigās paliek, cik tad es uz viņu varu nopelnīt un salīdzināt kaut kur arī šos te īpašumus pēc šī te rādītāja. Ja? Cik es varu nopelnīt, cik man viens ienesīs, salīdzinot ar kaut kādu citu veidu. Un pēdējā lieta, par ko daudzi ļoti, nu, es ļoti daudz aizmirst, ir tas, ka nekustamais īpašums, gan līdzīgi kā mākslas darbi, nu viņš tev prasa laiku, viņš ir jāpieskata. Tur ir galvas sāpes, tur ir plūdi, tur ir apdrošināšana, tur ir īrnieki, kas tev visādi ziepes vāra, viņi kaut kad tev nemaksā, viņi tad tev maksā, tad viņi iet prom, tad tevi jāmeklē cits. To tā sēžot mājās klubkrēslā, tu nevari nodarboties tā nopietni ar šo te aktīvu, un tad pajautā sev, vai tu gribi ar to nodarboties. Jo, nu, tā vienkārši attālināt to darīt, nezinu, mājās no datora, tu nekas nesanāks, ja? Tur ir jāuzloka piedurknes un jāiet, teiksim, fiziski arī jādarbojās. Nu, tā kā šīs ir tādas trīs lietas, man liekas, ko cilvēks dažkārt piemirst, domājot par nekustamo īpašumu. Vienkārši ieteiktu aizdomāties. Jā, paldies, es arī mūsu skatītājiem iesaku aizdomāties, un iespējas ir plašas, gan nekustamajā īpašumā, gan mākslā, gan arī citos ieguldījumu veidos. Izmantojam tās, diversificējam savus portfeļus, un, protams, mēģinām sameklēt arī kādu emocionālo vērtību. Gan mākslā, gan nekustamajā īpašumā, gan jebkuros citos ieguldījumu veidos. Paldies, šis bija raidījums Pelnīt prasme, tiekamies nākamajās epizodēs.